Bet gaidāmajā nedēļas nogalē Liepājā jau piekto reizi norisināsies Karostas festivāls. Tajā piedalās mākslinieki no vairākām Eiropas valstīm un pat Indijas, Etiopijas, Pakistānas un Peru. Festivālā būs redzami pašlaik notiekošajā plenērā tapušās gleznes, kā arī instalācijas un performances. Neiztrūks arī tradicionālais seno spēkratu brauciens, kurā šogad būšot rekordliels dalībnieku skaits. Turpina Anna Audara no TV Kurzeme. Ketlīna Doherty no Īrijas festivālā ar savu ariālu jeb modernās gaisa dejas priekšnesumu vēsturiskajā Karostas ūdens turnī piedalīsies pirmo reizi. Dejas laikā viņa vairākus metrus virs zemes izpildīs akrobātiskus trikus. Mākslinieca norāda, ka šī ideja prasa daudz muskuļu spēku un labu fizisko sagatavotību. Viņas prāt, Karostas vēsture ir smaga, bet iedvesmojoša vienlaikus. Mans priekšnesums parāda veidu, kā mūsu attiecības reizēm var būt ļoti skaistas, bet arī var izšķīst un sabrukt. Esmu šeit kopš sestdienas un rodu iedvesmu no Karostas cietuma un tā darbinieku stāstiem, kā arī cenšos izprast tā vēsturi un iekļaut to savā deju priekšnesumā. Toties mākslinieca Klāra Cabrera no Spānijas Karostas festivālā piedalās jau 4. Gadu un novērtē iespējas attikt kolēģus no dažādām pasaules valstīm un iemācīties jaunas gleznošanas tehnikas. Arī viņa iedvesmojas Karostas cietums. Festivāla tēma māksla ir tik daudz kā nekad parādīta ar gleznu, kurā redzama tā rīkotāji, sēžot pie bagātīgi klāta banketa galda. Kad runāju ar latviešiem, viņi man pastāstīja, ka Latvija piedzīvo līdz šim labāko brīdi vēsturē. Mana tēma – mākslas ir tik daudz, kā nekad saistās ar bagātību. Spānijā tā nozīmē daudz ēdienu un pulcēšanos pie banketa galda. To man likās interesanti gleznot, jo Latvijā ir daudz dažādu ēdienu. Tas izskatās vizuāli pievilcīgi, kad uzglezno ar akrila krāsām. Gleznotāja Daniela Nassoni no Itālijas Liepājā ir 4. Reizi. Šoreiz viņa radoši izpauž uz Liepājas 3. Pamatskolas sētas sienas. Viņa atzīst, ka tā ir diezgan sena un pabojāta, tāpēc certai dot jaunu veidolu. Attēlotās mājas kustās kā dzīves. Tas ir simbols iespējai par jaunu pasauli un jaunu dzīvi, kas aug un attīstās nākotnē. Rīkotāji sola, ka šogad festivāls būšot vērienīgāks nekā citus gadus. Tajā būšot gan vairākas jaunas apskats vietas, gan kuplāks mākslinieku skaits. 7 dažādās Karostas vietās savus darbus izrādīšot 20 mākslinieki. Notiks arī koncerti. Šogad atkal būs pasākums Karostas arsenālā. Tā ir vieta, ko nezinu pat daudz karostnieku, kur nu vēl Liepājas centra iedzīvotāji, bet es gribētu aicināt visus noteikti atbraukt, jo tas būs kaut kas ļoti interesants un cilvēkiem jau vienmēr interesanti redzēt kaut kādas jaunas vietas savā pilsētā, par kur eksistenci viņi pat nav nojautuši. Jauna vieta ir privāta koncertzāle Karostā, saucās Admirāļa nama koncertzāle. Visi Karostas festivāla pasākumi skatītājiem būs pieejami bez maksas, un rīkotājs ar sagaidīt vairākus tūkstošu apmeklētāju. Anna Audara, Justs Kurvins, TV Kurzeme.